2013. Gads, janvārs, kaut kāds desmitais laikam bija. Vakar bišķi sniegi, šodien ļoti sniegi. Es jau domāju, ka ir atkusnis jaunajā gadā, bet nespīd. Skaisti uzsnīgs, viss ir balts, jums viss balti, viss balts. Te vēl kaut ko remontē pa ziemu, vienkārši skaisti. Nē, patīkam. Tieši šķiet liela laukuma, kas nav nostaigāta. Man māja tur pa vidu, augšējā stāvā dzīvai. Redziet, tad diezgan augsta māja uz vispārēju fonu. Redziet, vispārkārt mājas izzamāks. Es visiem redz pāri. Es lido. Es pat normāls laiks, man jau patīk. Man jau ļoti patīk. Es tik gribēju, ka tā janvārī arī ten izbraukt, jo bija viss sniegs nokuss un viss bija tīrs, bet vajadzēja, nokavēja, tā es būtu pa zīmu pirmo reizi, pabraukājas riteni.